jūs esat? Varētu zemes salsas tevi. Tas kaut ko izsiet. Nē. Piena ceš. Piena? Nē. Meklējam, kur mēs esam. Un kāpēc mēs šeit esam? Es dalījos ar cilvēkiem pieredzē par to, kā izveidot sabiedrību, kurā varbūt nauda nediktē. Mēs esam tik daudz. Vairāk uz sirsnību un cilvēcību. Jūsu balsis skan skarbi. Kā būtu uzvilkušies? Kā būtu strīdējušies? Nē. Es tāds laicās nebijas. Mūsu zemes tā gadās. Zemieti dabiskais. Tā būtu strīdēties ar uzskatiem, ar savu neapmierinājumu. Un jums vairākiem šeit ir tāda tūveņa balsī. Viena diagnoze. Viena diagnoze visie. Ar vīziju. Mums nedaudz pat ir bail. Mēs jums liekamies agresīvi? Tonis ir skarbs. Tonis. Vai jūs esat agresīvi, ja mēs to jums vaicāsim? Vai jūs darīsiet mums pāri? Paši jau liekas, ka mēs darīt, es jau vienkārši. Jūs esat pieņemoši? Cenšamies. Jūs esat pieņemoši? Mācamies. Vai jūs mums darīsiet pāri? Nē. Nē. Tiešām? Tiešām. Ko jūs saprotat ar pāri darīšanu? Vai jūs neskriesiet mums virsū? Nē. Tad mēs varam ar jums traudzēties. Atrieks paši. Narodnēm prūrbā. Mēs drīkstam aplaudēt? Tas kā pieņēmas valstības. Nesūtiet sev, nesūtiet sev. Ļoti agresīvi, skarbi šeit. Tas nozīmē, ka pie jums runā daudz smalkā kārtā un amatētā? Maigums. Neuzbāzība, pat skan uzbāzīgi. Maigums. Jums bija jautājumi par sabiedrības sistēmu? Jā, kāda ir? Mums ir tāda sajūta, ka mūsu tā sabiedrības, tā naudas sistēmas ir izsmēlis un nāk pārmaiņi. Jūs strīdieties atkal. Strīdieties ar sistēmu, strīdieties. Jūs gribat tā kā cīnīties? Nē, mēs gribam izdarīt izspēles. Izdarīt cīņa. Ka cīņā ir progress, ka kaut ko mainīt. Bez cīņas.
jūs, ka jūs paliekat neapmierināti. Jūsos jau veidojas skarbums un agresivitāte. Jūs ejat jau cīņā pret kaut ko. Kāpēc jums ir neapmierinātība? Kāpēc jūsos veidojas skarbums? Kāpēc? Pasties. Kāpēc? Kāpēc? Dažreiz kaut kas besīm. Mēs zinām, ka jums ir ļoti maigas rokas. Bija cilvēki, skarbie cilvēki, mīļie skarbie cilvēki, jaukie cilvēki, mīļie cilvēki, katra diena ir pateicība. Katrs tavs mūsu ieelpas mirklis ir pateicības pilns. Ikdiena, jūs tā teiktu, notikumi notiekošais, ja jūs tā teiktu, pārsvarā sastāv no vērošanas, savas iekšējās labsajūtas sajūšanas. Šī te vide, no kurienes mēs nākam, pielīdzināt variet sauvaļas, kokainiem, džungļainiem, videm, silts, silts patīkami gaiši, mājīgi patīkami gaiši. Katram no mums ir individuāla telpa, individuāla māja, skaists, ļoti skaists veidojums, ko es saucētu par māju veidību. Silts ir tāpatās. Katram individualitātei šajā vidē ir dota sava dzīves vieta, kur viņš var izbaudīt savu mājumu, savu gaišumu, savu jaukumu. Tik bieži mēs viens ar otru citiem nesatiekamies, kas šajā pieredzē ir ļoti daudz. Mēs satiekamies savā iekšienē, jūtot, pasaucot, rūkojoties pēc šī otra cilvēka. Jūs to saucēt, ale izjūti, saziņa, apvaicājieties, sarunājamies, pieredzam, satiekamies. Jūs teiktu, arī dziļa, jauka un mīļa pieredze satiekoties. Šie bija tie jautājumi, kurus jūs vaicājāt, vai mums ir vēl ko vaicāt. Vai jums ir kādas tehniskas ierītes, ar kuru mums, jūs pārvietojaties? Mums nav tehnisku ierīču. Arī grābeklis mums nav. Mēs savu laiku nepavadam tādā veidā. Mēs mūsu laiku, savu laiku pavadam klātesamībā savā klātesmībā, izjūtot, kā šī dzīvība, to būtība, tev caurstāvot, plūstot,
tev cauri šajā skaistajā planētā, šajā skaistajā zemē, šajā skaistajā esības momentā, mirkli. Ir ieceļotāji, ir braucēji, kas meklē mieru. Kas meklē to, ko mēs jūtam. Kas meklē to, kas mūsos ir. Viņi ierodās kaisam bieži vien, grupās. Sasēžās mums riķī. Kaut ko gaida, kaut kur skrien, kaut ko vēlās un domā par savām mājām un domā par savām ģimenēm. Gan jaunāki, gan vecāki. Viņi ir. Tad mēs viņiem sakām, aizmirsti. Viss, ko līdz šim jūti, ko līdz šim zināji, tikai tā tu to sajūtīsi, tikai tā tu tam pietuvosies. Pārstāj cīnīties. Pārstāj atcerēties. Pārstāj pēc tam censties. Šeit tas, ko tu vēlies just, jau ir šeit, ierodoties šeit. Tas, ko tu vēlies justies, jau ir. Šķirstiet kaut ko. Jā. Mūsu protokolā, ka? Lai kā jūs sasniedzat šādu mieru? Tas ir mūsos. Tas ir mūsos. Tu piedzimst tāds. Tu atnāc tāds. Šajā vidē. Tu kļūsti vēl vairāk tāds. Mm-hmm. Šī ir planētiska vide. Šī ir planētiska gaisotne, šī ir daba. Šajā vietā, kur mēs miesojamies, tu spēsi būt, tu spēsi dzīvot, tikai ja būsi saiknē ar dabu. Ja tu nespēji būt saiknē ar dabu, tu cīnies pret dabu. Censties saprast, kas man ir jādara, lai es būtu paēdis. Mm-hmm. Censties saprast, kas man ir jādara, lai šo nakti es izcīvotu. Mm-hmm. Censties saprast, ko man vajadzētu darīt, un jūs viņu guļ un vārtās pa zemi. Cenšās, cīnās, risina. Izmirsti to visu, kas tevi notiekās. Pārtrauc, apstādini to visu, kas tevi notiekās. Lūkojies apkārt, sajūties ar savām kailajām pēdām. Tas dabas valdzinājums tevi dodās riņķī. Tas dabas valdzinājums tevi dodās iekšā. Tu saplūsti dabas valdzinājumu. Saplūst ar šo vidi. Tavas kājas, tavas rokas pašas rīkojās, pašas dara. Kopēja apziņa, kopēja atrodas tava vieta, kopēja apziņā, kopēja atrodas tavas dārziņš, kopēja
kopējā apziņā, kopējā vietā, tev atrodas tavi draugi, tu esi vadījis, tu vadījies. Šī apziņas lauks, šī apzināšanās vieta pati tev aizvadīs. Un tas ir šajā vidē, šajā telpā, šajā planētā, un tas ir tur augšā kosmosā, un tas ir šeit, pie jums. Tā vieta, piemēram, tā, tevi aizvadīs. Lidos skaists, sāk lidot skaists, tauriņš, tavāts priekšā, lai bitīti. Vēro, kā viņi atrodas savu vietu, kur nolaisties. Varbūt tas būs tavs pirksts, ko tu pasniegsi. Varbūt tavs degums. Varbūt zieds tepat blakām. Tā atrada savu vietu un tā devās tālāk. Es pateicīgs, ka šis skaistais tauriņš, ka šī apziņa šādā veidā tevi sasveicināja un devās tālāk, lika par sevi manīt. Ik vieta, kur tu virzies, ik vieta, kur tu esi. Šī apzināšanās, šī otra puse, šis apziņas lauks, tevi staro, par tevi pavilē, par tevi rūpējās, par tevi vada, par tevi valda, par tevi pateicās. Un ziedi, un puķis, un harmonija ir tas ceļš. Nestrīdieties ar šo apzināšanu. Šo vidi nestrīdieties. Tad jāatbild. Ļoti skaisti. Ļoti skaisti pateikt. Jūs nodarboties ar meditāciju? Jūsu redzējumā, jā. Var pastāstīt? Bet mēs necīnāmies par meditāciju. Šis stāvoklis, ko mēs visu tuvāk spējam piedāvēt tam vārdam meditācija, būtu stāvoklis, ka jūs ļaujieties absolūtam apzināšanai, šai apziņai, savu jumsību, plūst, būt vienoti šo apzināšanos, būt vienoti šo apziņu. Jūs kā individīts apkārtējā apziņa, kā apzināšanās, lai mieso plūst un būstiet šajā plūsmā, šajā jušanā, šajā svētlaimē, šajā maigumā. Šādi var pavadīt ilgi. Dažu brīdi es pavēru sacis, es redzu jaunas grupas ieņķi, cilvēkus. Viņi nerunā, viņi klusē, viņi
aicinājumu doties, lūkoties tur apkārt. Tā bija atbilde uz jautājumu. Paldies. Tādas kā rūpēšanās nav šīs ģimenes. Ģimenes tādas kā vieta, no kurienes es nācu. Jā. Ģimenes tādas kā iemīlēšanās attiecības. Jā. Līdz brīdim tu iepazīji šo plūsmu, šo pildību. Tevi sauca, kur citur, tevi aicināja, kur citur, savu vietu, tu atradi vietu, atradās. Ir atsevišķi šajā pašā vidē, kur mēs dzīvojam, kur sanāk kopā vairāki. Jūs teikt, cilvēki, vietēļi, mēs jums visus ik vienu uzskatām, kā jūs teikt, uz savēļie. Tuvi, gaiši, un tu viņus saproti, un viņi tevi saproti. Šobrīd citur, tālāk pār to ezeru, aiz tiem. Pakalniņiem vēl viena ēka. Viņi tur aprunājās. Viņi padalās. Un klusē. Jūs zināt, kad klusums pārņem viņus, jūs teikt, meditācija viņus pārņēma. Viņā pat apvienojās apzināšanai, apzināšanās plūsmai. Šī planēta drīz būs tikai atmiņa. Šī planēta drīz būs tikai gaisma. Šī planēta vairs drīz nebūs. Fiziski vairs sasniedzama. Tā būs viens liels apzināšanās laukas. Gaismisks apzināšanās laukas. Varēsiet, mēs varēsim ielūkoties vien atmiņās par visu, kas ir bijis. Jūs tāpat kādu dienu. Vai ir vēl jautājumi? Tas ir tāds kļupējs process, kurā kādu reizi, kādu dienu arī zeme, kā piedzīvo šo te aiziešanu gaismā? Jūsu vide vai piedzīvos aiziešanu gaismā? Tāds ir jautājums. Nē, nu vairāk kā zeme kaut kādā tālākā perspektīvā. Zeme jūs saucēt smiltis? Nē, zemes zem, planēti, planēti, zemes, kas dzīvojies. Uz kuras jūs dzīvojiet. Jā, šobrīd esmu. Mēs redzam, šī zeme redziet nīcībā. Cilvēki iet sirsnībā. Šī sirsnība, rūpes, kādīgums, ir tā, kas spēs šo zemi pacelt atpakaļ.
aiziešana gaismā, jūs vaicājat. Šādi. Ne tik drīz. Jūs aiziešana gaismā nepieredzēsiet šajās dzīvēs. Jūs pieredzēt aizraujošu notikumu. Varēja arī tā. Tā arī notiek. Cilvēks ir tā kā vajadzētu vairāk rūpēties par darbu, tā kā mazāk lietot kaut kādus tehniskus līdzekļus vai ķīmiskus līdzekļus. Ir cilvēki, kas sabiedrība jums nespēs rūpēties par darbu. Jūs nevarat visu nolikt malā, atteikties no visu. Ko jūs kaut ko noliksiet malā, jūs paši pēc brīdiņa paņemsiet atpakaļ. Un turpināsiet darīt to pašu. Jūsu sabiedrība ļoti skuma. Cilvēkiem ir ļoti skuma. Cilvēki meklē žēlsirdību, līdzjūtību. Ļoti skuma. Dzīvnieki. Meklē žēlsirdī līdzjūtību. Skarba vidi. Planēta meklē žēlsirdī līdzjūtību. Cilvēki nedzird planētu. Planēta ir tas, kas visu sakārtos. Cilvēki nedzird planētu. Necenšās viņu dzirdēt. Cilvēki dzird skarbu. Cilvēki iekšā kliedz sevi. Cilvēki kliedz sevi, kliedz citiem. Vaino citus, vaino sevi. Cilvēki kliedz virsū apzināšanai. Tam jums caur jums, jūs vada, jūs kliedzēt to projām. Mēs neredzam beidu, kā viss varētu uzreiz mainīties. Mūsu planētas būs kādas būtiskas pārmaiņas, ko mēs piedzīvosim? Sirsnība. Jūsu pašu iekšēja līdzjūtība. Ir ceļš un mūsu ceļš uz pārmaiņām jums. Tādu, ko jūs
sauciet līdzīgi domājošie, kā jūs, ir jums daudz zināmi, pazīstami. Tiekieties viens ar otru. Pasmaidiet viens otru, ar ko jūs tiecieties. Kopīgi šādu jūs veidojat skaistu vidi. Starojums. Jūs atvedīs saiknē, atvedīs izpratnē, atvedīs pie ceļa šo apzināšanos, ar šo dabas apzināšanos. Pēkšņi jums amnēzi aizmirstība pazudīs uz brīdiņu. Jūs sateiksiet, ko mēs esam izdarījuši, ko mēs darām. Šī apzināšanās, šī gaisma, kas teiksim apzināšanās, apzināšanās ir šī enerģija, mēs to savu enerģiju plūst, kas jūs nāk stāvi. Jūs rādīsiet ceļu pie apzināšanās. Pirmā apzināšanās ir apzināšanās ar planētu. Ļaut, lai planētu jūs vada pēc likuma, pēc kārtības, saskaņas ar tām. Otrā apzināšanās ir jūsu piedzimšana. Otrā apzināšanās jūsu būtība. Būtība, kas jūs esat, jūs būti, jūs ceļš, jūs esat. Šiem divām vienībām sadarboties, jūs kārtīgi apvienojat vienā enerģētiskā pasaulē. Un zemi, augstāku apziņu, kur jūs tad vienu. Vienībā vienmēr visam citu pasauli. Tikties, smaidīt, dalīties, atcerēties, pateikties, dalīties vēlreiz, iedrošināt un palīdzēt. Kliedz, saka, apstājies. Viņa kliedz pat visskaļākajam cilvēkam galvā. Šis cilvēks nedaudz viņu sadzird, bet viņam nav ticība tavai. Viņam nav ticība pašu kliedzienu, ko viņš jūt. Bet ja jūs varat viņam parādīt, apliecināt, tiešām ir daba, zeme, viņš jums kliedz, pietiks. Šie cilvēki noliks malā visu. Visu. Daba virzīs ceļu.
šorīt vaicāt. Vai tie jums ir tāds iedzīvs kā darbs, ko jūs ēd strādāt, kur visi kopēja labā? Kopēja. Viņi ir sen būvēti, sen taisīti. Ir brīži bijuši, ka mēs piedalījāmies šajās iesaucē celtniecībā, būvēšanā. Daudz no tā ir arī iebraucēji uz būvē. Šī mēkā arī, bet šī mēkā vienīgā nozīme, lai nelīdzies ūdens virsū. Ar to mēs pieņemtu, sēžot zem koka, lai netek virsū. Siltums nav vajadzīgi. Ēdienu dabu kādā pat. Es pats biju bērns. Vecāki uz mani vienkārši skatījās. Viņi skatījās, pa ko es kļūšu. Skatījās, vai es došos uz ciematu tālāk, vai es došos savu ceļu, kaimā meklēt savu vietu. Viņi vēroja. Vienkārši vēroja. Kāds piemēram ir? Mums ir populārākās profesijas. Ir cilvēki, kuriem piemīt vēlme darboties nedaudz vairāk. Viņi darbojās, darbojās, strādā. Sēj labi. Saimnieciska darbība. Viņi regulāri un bieži. Viņi spārņem apstāšanās. Pavaicāšana, kāpēc es to daru? Un bieži vien ir dienas, kad viņi vienkārši apsēžās, apstājās un izbaudās. Darbas skrējiens ir palicis smalā. Apstājās. Mēs sakām, viņi meklē, viņi domā, viņi esi nemiers. Viņi meklē, viņi domā, viņi esi nemiers. Posmam ir jāaiziet cauri, tas posms ir jāaizdzīvo. Otrā grupa. Sabiedrības ir tie, kuri runājās. Vairākais spīdvīts jau stāvāk no visiem. Ir šie te, kas runājās, izjūtas, apmaiņas. Viņi var saprot, ka viņi negrib tur pa lauku strādāt. Tas nav nepieciešams. Bieži vien jūs satikt viņus. Viņi vienkārši satiekās un runājās. To, ko jūs saucēt, meditē, jau
šim izjūtām, tālāks šim izjūtām. Dalīšanās, pieredzē, izjūtā. Un liek pa brīdim, tad individuāli, individu kā es, kas ir atradis savu vietu, neiesaistās tik daudz, ļaujās apzināšanai nākt uz āru, ļaujās apzināšanai piepildīt sevi, apzināšanai būt ar sevi. Nedaudz izvairušie, bet tikai nedaudz. Jums arī lūdzu kļūtas. Nē, tas mums ir sniegs, lai tam vai krūs. Es tikai jautāju, kāds ir jūs to krīzes, kā jūs ieminēt, cik ilgi jūs dzīvojat? Vai krūs ir rāds? Es te nē. Baltas, gaišas, trējas. Cik ilgi mēs dzīvojam? Tad vēlamies. Kā jūs nesakiet, cik ilgi? Un dzīvot. Tik vēlams. Bet nepārāk ilgi. Tā ir krūsa, ko dzīvēt. Es pajūtu. Augstākais spēks, jo nāk klātesoši apzināšanās, tie nāk klātesoši ticība, reliģija, ja tā varētu saukt. Mēs ļoti daudz runājam par šo izjūtu, kas notiek, tu jūti šo apzināšanu, skaistā. Izjūt, kā jūs to jūtāt, kā jūs to sajūtāt. Šī tad ir varētu būt reliģija, par ko mēs bieži vien atrunājamies. Cilvēki šeit bieži vien stāst. Viņi šajā apzināšanās momentā dzirdēja bērnu balsis. Viņi šajā apzināšanās momentā redzēja bērnus. Zināja, ka viņiem būs vēl bērni, kuriem būs jādod dzīvību. Šī apzināšanās jau runā priekšā, stāsta priekšā. Viņi arī šī apzināšanā bieži vien ziņo, pie mums dodās jauna grupa. Mums jāgaida viesi. Apzināšanās, iekšā viss jau notiekās. Tas nozīmē, ka jūs jau piedzimstot zina. Piedzimstot nē. Piedzimstot nē. Kad jūs tad pieaugšā, jums jau ir zināms savas dzīves uzdevums? Uzdevums nav zināms. Tā sajūta, kas tevi vada. Aizvedīs tev vispiemērotākās vietas. Tur. Kur tagad vārīt? Gadījumi,
aizsinda un vietu. Viss aizved uz tās vietas, kur viņiem ir jābūt. Jūs pārvietoties tikai ar kājām, vai jums ir kaut kādas mašīnas? Tikai ar kājām. Mēs ļoti maz pārvietojamies. Vienkārši skaista zeme. Kurš kā jums laukums? Jūs neceļojiet. Mēs neceļojam. Mēs neceļojam. Mēs nemeklējam, mēs nespējam riņķīt. Vieta, kurā mēs esam, šī vieta. Piepildīta, pārpildīta, šo apzināšanos. Kur nav jāskatās, kur nav attiecās. Viss jau ir šeit. Šī apzināšanos. Un viss. Kalno kārtu, ko mēs darām. Jau šajā apzināšanās notikās. Būt vienot. Skaņa bijis, tad ierakstījā tam pašam interesētam. Nu, tur vispār kaut kas notiekās, vai visi vienā čiliņā? Ā, pagaidi. Kā, nu? Tā, tā divi. Nu, bija patīkā, tāds mieres lakšās, tāds atslābinājums. Kaut kāda informācija, šajā balstā māja, kaut kāda informācija. Nu, vienkārši patīkā māja.
vienkārši ir. Šūpuļu jā, man pašam visu laiku tā čā, ka jā, es pagaidām nevienu tehnoloģiju neredzu. Jā, jā. Skrūgriezis neredzu. Kaut kā es pat skrūgriezis neredzu āmu un neko vispār ir vēl. Kaut kā mājas man atgādina pēc konstrukcijas. Tā kā tāda vienkārši lapena ķīnieši. Ķīniešiem ir tāds, zin, tā jumts un tāds uz augšu izliek. Kāds sauc tās mājas. Es zinu, tā kā, es pirmais, kas nāk prātā, ir, ne, tā kā kamfula mutenē ir tāda, tas viens tieši izliek tāda zariņa, kaut kā tur, kaut kas tur saliks, nevis ar salnu vai māli izliek, es nevis uzvist. Un, ne, jau šeit četras kājas, jums, ko snuka tāda, ko pīt. Ar jums šeit tā augtredzēja? Ne, tur nav, tur vienkārši ir. Vienkārši sienas viss. Nav sienas, bet vienkārši četri kāpi, tur, kur bija. Viņi uzdodas tikai, lai lietas nelīst. Jā, un tur, kur bija kaut kur tālāk, tur kaut kāds ezeriešu dīķītis, tā kā pļaviņa tur, un tur ir kaut kur kaut kāda vēlēna, tur tālāk māja bija. A tur ir kaut kā tā kā vējasienības, tā kā es nevarēju saprast, tā kā tādas vienkārši tur arī. Bišķi tā māja bija garanāka lielāka, un kas, bet tur tā kā vējasienības, tā kā es nevarēju saprast. Viņam ir silts, viņa tā kā tropa visu laiku. Viņš tur sēž, viņš apsēdās, viņš meditē. Tur laiks paiet, atver acis. Laiks paiet, atver acis. Pie čukšām, kur viņš sēdās. Viņš viss, ko viņš dara, viņš stīvētajā. Dziļajā baudāmajā meditācijā. Tu sajūt, tu sajūt, kādi viņi ir mērķis. Jā, tas tā kā, kad tu meditē aizpildu, ir nereāli svētlēm, nereāli patika, bet tas ir tā kā, viņa tā kā kontrasts šeit, kur mēs esam, nu nekad jūs nesīķīsiet to, jo kaut kāds skarbums, un tur, kad kaut ko, viņš tur teica, kaut ko par dabu, man vēl ļoti liels, viņš saka es, un nekad nekad nesaka es, viņš saka mēs. Jā. Un tā skatās riņķi ārpats, cik cilvēki skarbi ir, un tur tā kā, nu nebūs tur nekāda apskaidrība, nekāda, nebūs tur nekāda apzināšanās, nekad viņa nebūs vienkārši. A tajā vidē, tur vajag vidi, kur tas var būt, a tajā, ka viņiem ir tā, ka tu jau vienāko tur tā planēta, tā daba, tev uzreiz ieved tajā stāvoklī iekšā, uzreiz tu saplūsti, un tas vienkārši tu uzreiz pārņem, un tu uzreiz esi tajā svētlēmā iekšā. Un tur kaut kāda iebraucēja bija, kas tur atbrauc, nevar saprast, tur tā kā vidi. Nu, blaks planētām, jā. Tik gribēju teikt ar gaisa autobusiem. Viss tajās arī pēc lidojušiem autobusiem. Kāds lidojušies šķīvītas autobuses, vienkārši lidojuši. Iznāk ārā cilvēki, tur sabūt kaut kāds studentis, nevarēja saprast. Sabūt viņu kaut ko mācās, nevarēja saprast. Bet viņiem vajag iegūt to pieredzi, vienkārši to izjūt. Viņiem viņi ceļos un tajiem tur saskat viņiem riņķī. Un viņš tur kaut ko... Viņš tur... Tur visi... Tur kaut ko sajūta. Otra sajūta. Bišķiņ apaļīgs tas vīrietis, balts, gan mizēt caurškīdīgas drēbes, kaut kāda bārba, visu laiku smaina svētlēm. Stāvējās mainīdams par to pasauli. Un skolas kā tādas, ne? Tur ir tikai apzināšanās, tur ir tikai... Bet, viņi, kas saka, apzināšanās, tā kā dabā enerģija ir migla, balta migla. Dabā riņķī ir balta migla. Kad apzinies, tā baltā migla caur tevi plūs, tā kā no lejas uz augšu, no lejas uz augšu. Un ļaujās tajā plūsmē, tā plūsma viņu ved, tā plūsma viņu rāda, kur tu var ēst, tā plūsma viņu rāda, kur tu var dzīvot, tā plūsma rāda, kur dobu tu var arī, tā daba runā ar viņiem, un viņi ļaujās tajai dabai, viņi ļaujās tajai enerģijai, tajai zemē, viņas aizvest, tur, kur viņam jāizdeg. Ja viņam tur bija kaut kāds piemērs, tur viens kaut kas raud pa zemi un vārtās, viņš nezin, ko ēst un nezin, ko darīt, viņam saka, pirmais atslēpnes, ļaujies tam ceļam, ļaujies tajai plūsmā, lai tā plūsma tevi vadam, tu pēkšņi būs. Tur, kur tev vajag, es to pēkšņi vadīs, tu nedomā tevi vada. Tā kā daba ir tā kā apzināšanās, kas to palīdz. Man vēlīgās vēl tas piemērs, kur Taurentiņš vai Mumbīti, kaut kas tur atlidoja vienam. Viņš saka, tas ir tā kā tās pašas zemes apzināšanās, kad viņi to bitīgi pie tevis aizveda. Tā dzīvība, tā zemes lauta kā būtne, viņi runā ar visu. Un viņi to bitīt ir aizvadīja pie tevīm, lai tevi sasveicinātu un aizlidāja projām. Tas likās interesanti Taurentiņš. Viņš vien arī kaut kur laukos tur guli uzlido tā virsū un aizlido. To pasveicina, tā daba vienkārši to pasveicina.
bija tāds avatārs, tur bija vienkārši tā kā sēž meditē, piemēram, viņš tāds skatās ar atvērtām acīm, un tur zinu, bita vai uz degadiņiem uzlidoja, vai taurentiņš uz rokas, tur labi kādu bija, viņš kam reizē bija, vai palidoja garām viņam, un viņš reiz tā, tu jūti, kā tevi šīti apzināšanās runā, ka viņi to pasveicina. Jā, un tad viņš tur vēl foršāks palika un sēdē tālāk meditē. Tas vērtīgākais priekš manis ir tas iekšējais miers. Bet pat kā tu sarījot to iekšā jūs bija vienmāk. Viņš nestās, kur jums bija pārsteigts, tad mēs neagresējām. Jā, jā, nesitiet sevi. Mēs aplaudējam, tad... Nē, viņš bija pārsteigts, vai daudz viņš prasīja, vai viņam nedarīs pāri. Jā, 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 tad bija mēs sāks. Kaut ko tur kaut kas teica, un es nebija tik smalkas neatrodas kaut ko. Jūs tur sēžiet vai neliksiet virsū vai kaut kas tādu zinās, vai kaut kā. Tad kaut kas tur bija jākārt. Tad... Mēs tikai esam garīgi, bet citas mums ir skatās kā uz dzīvnieki. Tīs sotēļ jūs mērķi. Nu, vai jā, kontrasts bija ļoti liels starp mums un starp turiem. Viss tumšs, viss tur piesmirdināts ar izpūtējiem. Daba pīnā, tu visi tur, viss ir galīgi slikti. Cilvēki kliedz viens uz otru, tur cilvēki strīdās viens ar otru. Kaut ko tur vēl stāsts ir liels kaut kas tāds. Ārpēc, kas nebūs jums. Bet viņi jau viss tā potēja, tā kā griezmā šķīs tādā, vai ne? Jā, es saprotu, ka tagad skaidri apzināšanās var ļausies, un vienkārši viss tā planēta kopā ar zemes apzināšanos aizies kopā uz to augstāku apzināšanos, tā planēta ies līdzi. Tas likās interesanti, ka ne jau viņi nodatīsies, bet planēta ir principā tas, kas aizies līdzi ar visu. Jā. Nu, jā, tā kā planēta, kā kopīgi. Jā, planēta kā būtu, un tad saprot atšķirība, ko viņš no viņas saprot būs tāda, ka viņiem ir kaut kāda individualizācija, bet tā individualizācija nebūs vairs formā, tā būs izjūtā, izjūti, ka tu izjūti, ka tu esi ar kādu tagad kontaktā, tu vienkārši izjūti, bez tikai tie apzināšanās stāvokli, tu izjūti, ka tu esi tie apzināšanās stāvokli. Kaut kāda forma tur ir, mums, kad jūti kaut kādu distanci, bet aiziet tikai uz gaismu, tikai gaismā. Un, nav gaismā tikai apzināšanās, tikai iekš apzināšanās. Poršā viņa tur klusē, viņa teica, kaut kas tur runājās tālāk, kas atceros, bet es sapratu no viņiem, ka ļoti bieži viņi viens ar otru tiekā telepātiski aprunājās, no, tur meditācijā vai kur viņi tiekā viens ar otru nāk tā kontaktā. Bet pa to zemi es sapratu tā, ka cilvēci tā kā bišķīt, bet tā zemi galīgi tur. Tu jau tādās, man liekas, saka, ka kaut kas zemes sāks iet bojā, tad cilvēki laikam sadosies rokās, un kaut kādā apziņā, un tad to sāks mainīt. Nu, es uzdodu, ka tā sirsnība. Sirsnība ir tā, kas virza pārmaiņas. Tur var tā cilvēks, kuram virmo vienkārši iekšā sirds rajonā, viņš tā kā... Viņš nevar neko pateikt, bet viņš vienkārši zina, ka tā nē, tā nē, tā kā līdz nē. Tas maina rīcību, tas maina uzvedību, tas maina to visu to pieredzi. Nu, šitam jau ir ļoti interesanta pieredze. Kā uzražot lampīti, kas izdeg nākošajā sekundē, pēc garantijas laika beigām. Tas ir galvenais tehnoloģijas mērķis. Ir grieviņš iedzinis uz neķenies, uz tarieņi, tā ir vesela zinātne, kā salikt iekšā motorā un lietās komponentes, kas vienkārši, tad zināt muskajam, tad zināt gadiem mēdzies. Vai tagad viņi liek skaitītājs uz veļmašīnas durvis, cik reizes aizver durvis, tad citi meklē un to atslēdz. Un vispār, nu, ar kādā muķībā tik nevarēt. Tas tam rezultātā mūsu kā tev? Tā ir
tas ir vienā brīdī, nu bija pārāk mierīgs. Viņš teica, ka tas ir šķirs. Pārāk kas tev bija? Pārāk mierīgi, tā kā tas... A, kā. Jā, viņam bija tāds mierīgs, tā kā tas ir Jā, bet mēs tad sanāk bišķi kaut kā ne tajā virzienā trāpījām. Vajadzēja tā kā virzienā uz kaut kādu ekonomiku, tur ir no ekonomikas nekā. Tāpēc, ka vienkārši Enriko pastījās un domā, ka lai apierim tādu vēl par ekonomiku, pastāk nākotnē nav ekonomikas, labi iet uz tevi gan greši būt. Tas tev pārējais, protams, tāds. Uz šito jautājumu es nemācēšu atbildēt, jo es vienkārši sēžu, ka arī kaut kas patīkams nāk. Tikai, ka rokas ir šāds, laikās, ok. Es tā kā uzmīru, es tā kā uzmīru viskārtīgo. Tā kā plejādieši varētu saprast, ka ir kaut kādi iebraucēji, ok, jā. Bet pagaid, tas ir no plejādēm kaut kāds ir viņu mūks? Jā, tajā sistēmā viņi tur bija. Jā. Un... apmaiņas brauciens priekš citiem, tur autobuss, kas lido debesīs vienkārši. Nu, jā, autobuss, kas lido debesīs, liela loga un tikai nav riteņa. Autobuss debesī, kas ir dzirdējis pārs. Jā, atbrauc tūris. Stopas tev samainīties uz vienu. Un tā, ok, kas būs, tas būs, man jau nav. Tur jau tur tev vēl neko, ar iedomājies kā viņš šita. Viņiem arī ir pieredze, tas ir stūdzi manu tā, tas arī ir pieredze. Man patīkās tur kaut kur viņi pēkšņi skatās un pēkšņi pērkons. Jā, bet tas bija baigi zīmīgi, ne? Es skatās tā, kas tur ir, nevar saprast, kas tur ir, pēkšņi tur ir zipsnes balts. Bija taču viens tajā kupola mājā, tas bailīgais. Jūs te nekuši mūja, kas tur sažūs, ne, visi kārtībā, tā kā 40-50 cilvēki, visi labi, ja te nav labi, vīdari šķirmas. Jā, jūs darētu, es par likās kaut kas tādu līdzīgs īstenībā. Jā, uz vienu to nav tā. Jo tad, kad cāka lietas, mēs tā jums neiebrūks, gribēju teikt, es nebūs tam nekādā. Vispār, man liekas, tas jums diezgan stabilizīt. Tā sēja, ka viņi visi bišķiņ locās. Ok, labi. Bet tā amplitūda labā. Ko jūs baidoties no nepareizām kādām kļūdām, vano kļūdām? Sākumā, tikai tajā čenlīgā vispār nekā nav. Tur kaut kāds čūkoks, tur nezinu, nevar saprast. Vienkārši tā kā tukšs mēlns vienkārši. Un tā vienā brīdī pēkšņi tur Enriko. Tu uzsit riktīgi bliezeni zaukstā, kas interesē plējādēši, tur aiziet projām, atnāk šitas un turpin čat šitas. Saslēdz štekseļas, aiziet, turpiniet un pazūd kaut kur aizskrēt, tukai tur nezinu, strādāt ar grīdu mazgāt, piemēram, zinu, lai meklēt interesants lietas ar citiem tiem čurkiem. Es pat līdzīgi Mikiem Artišu bija, tur kaut kā sākumā, tad tajā kaut kādi autrīši atnāca, kaut kādi uzmodrināja, tad kaut kādi kaut kas tur bija. Pēc tam, pirms tā kā Elvim tur kaut kā žūt. Tas bija labais izstāsts. Inkubācijā tā nav humora izvots. Tās augstās būtnes, viņas tā, ir kosmosā viss notiekās, ai, un šitā, nu labi, labi. Un tā, bet šitas atkal ietvers, un tā jūs tur čakarējat, tur dam, un tur nedraudzējat uz to šitā. Jums tā ir jādara šitā, nav jādara, un tā darījās. Tur es jau prāk, ka jums saistīt ar dabu, kad dabu jūs barot, ar uztut, lai kad jums tur skaidrs, nu jau visu to planēt, pārējais skaidrs. Pilnīgi tā kā uz salu miegu uzsit. Viņa ir kaut kāds dzīvnieki, ir dzīvnieki?
Es saprotu, ka ir jā, bet tur tieši, kur viņš bija, nē, nu kā bitī, tur bija taurētiņš, tur bija kaut kas, tur bija... Tu saprotu, ka klimats ir ļoti, ļoti... Nebija, jā, kādreiz, nebija tā, ka tur bija kaut kādi suņi skrēni, iti, jau tāds, bet tur klimats bija ļoti, ļoti, ļoti līdzīgs, tā kā... Kā tad džungļi bišķiņi? Tā kā bambus, jā, tā kā bambus, tur bija tāds labs, tā kā uz dariem, uz visiem pusēm... Tā kā spūrēm stāvā. Tas tur bija jau, jā, tā kā tāds silts klimats, viena līdzīga temperatūra visu laiku, un... Nē, nu kā arī ar šitā laikā? Tur bija kaut kāda ava, nē, ava kaut kas neredzēja nevien, tur bija kaut kas tā kā ava, tur kar mežmalām trauk kaut kas, un tur bija tieši kaut kāds konkrēts sarkans, kaut kāds augs, ko viņš tikā turēja, bet saprot, ka mēs tik daudz nevajag. Bet visu, kas viņam jāēd, visu viņš var aiziet un pacelt un apēst. Visi ekonomika. Jā. Ļoti slikti dzīvo, jūs nesapratāt. Kredīts nav. PVM un koprodukts tur ir nekāds. Ja viņš tam koprodukts, viņš ir nekāds. Kāds viņam ir koprodukts esībā? Nu, par nulē, ne? Jūs zinājā, kas man bija rītīgi tā kontras, ko viņa tā kā izteica, šī te zeme, kur mēs dzīvojam tagad, ja, tā kā pilnīgi apstarota primitīvis, mēs nezinu, apstarota ar skarbumu, apstarota ar strīdēšanos, apstarota ar vainošanu, atstarota, viņa vienkārši tā kā mākslīgi apstarota vienkārši. Bet pagaidu, noņems tu līdz to mākslīgumu nospismas samazinās, un viņš būs baigi kuros. Jā, tas ir pārāk spēcīgs, lai tā pēkšņi viss izmainītos. Nu, bet pagaidu, nu, labāk jau bez destruktīvām iezīmēm. Bišķi mazāk, un viņš baigi draudzīgi. Tad bija tā kā tikšanās, satikšanās, jūs to vidi veidojiet, un jūs veidojat to enerģiju. Sadarbojot. Jā, un tad jūs veidojat pārmaiņas, bet tas ir maza cilvēka, tas ir maza grupa, tas ir nedaudz tikai. Jā, cik jūs tur esat. Tad tas ir ļoti maz, tas nevar, nu, tāpēc teica, ka kaut kāda, tas tagad, vai planēta izdzīvos, vai kaut kas tāds arī, jūs varbūt tā kā, jūs izdzīvosiet, bet planēta būs ļoti grūti. Jā, tad jūs palīdzēt, tas nav zaudz. Jā, un tad jūs planētāji palīdzēt. Nu, tā kā tie cilvēki palīdzēs, tad, kad viņi sapratīs, viņi sāks planētāji palīdzēt. Nu, pagaidu, tad 27. Gadā tos tūkstnešus jau apstāvēt. Kas nē, kaut tu miksēsi, tas skaidrs, kaut kas bija 22., kaut kas bija 25., kaut kas bija 27., kaut kas bija 32., kaut kas bija 35., bet, es saprotu, tās galvenās pārmaiņas sāksies 22. Tāds, tā kā, nu, vērienīgs. Jā, tas drīz var. Bet tas bija no citu čenlēku, tas bija kaut kāds nākotnes cilvēks, tur, ko mēs čenlēkojām. Viņš kaut kā detalizēt, tā kā bez mazais gāja cauri savam atmiņām un visu tur kaut ko sauca. Jā, bet tas ir diezgan vecs čenlēks un jautājums, kurā realitāte tiek. Gadi var pa pavas mainīt, ja šo... Nu, vienīgais skaidrs, kas tur miksējās, kas man pašām nekāds neskaidrs bija, tas... 19. ir kaut kāds sistēma izdzīvošanas laiks, bet tur man rāda arī 20. 22. Tā kā grūtības, un tā kā, labi, neko neteiksim tagad. Tad bija 20. Kaut kāds 23. bija tā, kad sāks cilvēku beidzot sadoties rokās ar pārmaiņas sāka. Kaut ko viņi tur sauc, un tad 35. jau ir ļoti labi gadi, un tad aiziet tas tā kā iekustējies, viss jau aiziet ļoti raitos, soros uz priekšu. Bet tur bija elektromašīnas, dīzeļa mašīnas tiks aizliegtas, elektromašīnas kaut kādi jau 20. 22. Gadu, kad ļoti attīstīsies. Tur visu bija pagadiem nasaukts, un pagadām, cik es jāiztās, kur es visu pagadiem vien par tām slēdēm. Man ļoti interesē tas apzaļamošana, tas tūkstnešu apzaļamošana un tas gaisa. Viņi jau ir sāksies. Gaisa. Es redzēju, kad ir Āfrikā, viņiem ir tāds tikai, nu, draudzības projekts, viņi ir kaut kāds pāris metrus biezu josu iesākumā pāri visam tam ekvatoram, no viena okeāna uz otru valsts ir apvienojušies. Es kā reiz atceros, ka tas bija no channeling par to, ka apvienosies cilvēki un sāks apzināt tūkstnešus. Tagad vismaz viņi vienu valu. Jā, tur, cik es atceros, tā ideja bija tāda, dabūt jūras ūdeņas iekšā sauzemē. Jā. Tur bija vēl tā gaisa mitināšana, tieši tur, kur Āfrika tas rajons ir.
tur tā gaisa mitināšanas iekārtas, un es kaut kad redzēju, esam NASA, ir tāds windy.com, kur vējkārtas rāda, tur tieši īstenībā tam ekvatoram pa vidu ir tāda vējstrauma. Tā ideja bija tam mitinātājiem, bija dabūt jūras ūdenī atmosfērā, klimatu radīt, un viņš mitrina to visu. Un tad tur bija vēl, kad viņi to okejānu ūdeni vēl iekšā sauzemē, lai viņi pilnīgi vagotu, lai viņi stādītu un vagotu. Un tā doma ir tāda, ka tā ir tā viskarstākā vieta zemē, kur vajag dzesēt, kur vajag visu laiku dzesēt. Un tad, nu jā, un tur mēs arī no otras puses, no loģiskās puses, un mēs tur nekas nejām un cilvēkam ar gēdiem, bet sabiedrības daudzums, tur cilvēku skaits, tur un vispārējais. Un tur var izmantot viņu nereāli efektīvi. 4-5 bija ražas gadā, lai dabūt. Nu jā, jā, tur taču ir nereāli. Tur pat, ja mēs mērķību ražot, tur saules enerģija, nu nenormāli tur daudz ir. Un tad Āfrika, viņi ir tā kā 10 Eiropas, man liekas, un rodas 5 samērības. Uz kartas viņam izklāt, sanāk, ka polos tās dabas ir kā vizuāli tiek palielināti. Jā, viņas tika uz karti plaknē zīmē tā. Un globus, lai daudz mēs atbilstoši. Tagad tā Āfrika nozīmīgi lielo. Nu jā, un tad tā ir tā vieta, kurē tā ķersies klāt. Tur ir kaut kas vēl tur bija. Jā, pa plūdiem. Man bija bildes, kad kaut kādā pēc dzīvēm gadiem, vai 22. vai 20. gadā kaut kādā viņi izies ārpus robežām Nīderlandē, laikam bija snācis to, kas ir informācija. Bet es nezinu, vai tas bija Čanagā, vai vienkārši bilde atnāca vienkārši. Un es nezinu, vai tā būs, vai tā nebūs, bet tas, ka tas pastāv varētu būt, man interesē pašam, ka saviem diviem gadiem nebūs tā, kad cilvēki viņš pārāk sāk satraukties par plūdēm, nu, tā kā, apzinātāk. Mm-hmm. Un tad es šito stāstīju par to klimatu un globālo sasilšanu, un viņi teica, te čok teica 2-3%, tas viss slēpjās, tā visa sasilšana gaisa mitrumā, gaisa mitrums izžūst. Un tad to visu kalst ārā, viss, nu, tas gaisa mitrums saglabā klimatu, viņš saglabā atmosfēru, viņš saglabā temperatūras svārstības, tā tik strauji nesvārstās, un visa ideja ir tajā, un faktiski zaļot ārā mežus, mēs izsalsinām klimatu. Jo meži mitrum no zemes dzen augšā, ēnu veidos zemes, un kurš tur ļoti smalki tā visa tā padarīšana tur ir. Un tas atceros arī tādu filmu Before the Flood, un tur viens zinātnieks kaut ko tieši saka. Ja vēl pa 2-3 grādiem šis viss sasils, tad ir ļoti slikti. Man bija pa 2-3%, ja tur bija pa 2-3 grādi, viņš tā ir pateica. Un likās, wow, interesanti. Un, jā, un tad viņi tieši to paši tur stāstīja, viens kā tie Before the Flood filmā. Tur, man liekas, bija vairāk vajag, kas nāca sabiedrība. Es ļoti daudz ko tur nezināju, ka tur vienkārši mežus, mitros mežus sāģi ārā, dedzina viņus ārā, lai palmēri kokas sastādītu, ko pārtikā vajag. Viņš tā Before the Flood filma man ir uz kompju, bet viņi galvenais, viņi tika uztaisīti tā Before the Flood filma, un tas vēl bija pēc tiem visiem čemlīgiem, viņi tika uztaisīti, tas tika apļoti galvenajam lomām, viņš saka, šī filma ir Discovery sponsorēta, lai būtu pieejama ikvienam cilvēkam bez maksas, pa brīvu, atvērtā tipā, viņi būs pieejami bez maksas, pa brīvu, šajos portālos, YouTube, tur Twitch, tur viss kaut kas. Es tā nozēju, visi ir pa brīvu, es ņemu, nokačāju viņu, ieliek savā YouTube kanālā, 20 tūkstoši skatījumu uzreiz tur bija. Es tā krūti skatos, visur tikai laika, es skatos, parādās paziņojums. Filmu bloķēt visā pasaulē. Es tā, what the heck? Jā, man stāv bloķēt visā pasaulē. Es zinu, ka viņi bija YouTube, 11 miljonu skatījumu dienas laikā, ja tā filmē bija. Viņš, tas, man ir vienas kombinācijas speciāli reiz nokačāju, jo es zināju, ka tur viņai ilgs mūžs nebūs. Man ir daudz aizdomas, ka kaut kam ilgs mūžs nebūs, reiz viņa nokačāju vienkārši, lai skombi stāv. Es tā, labi, pēc nedēļas parādās atbloķēt. Es tā, oh, forši. Parādās bloķēt dažās vietās Eiropā un pasaulē. Kā nav. Jā, tagad atkal rādās blocked worldwide. Tā tas kontekst ir. Ir atsevišķas lietas YouTube'ā. Ir atsevišķas lietas YouTube'ā, piemēram. Ja tu no Latvijas meklē kaut ko YouTube'ā. Vai tu meklē no kādiem VPS serveriem, proxy serveriem, kas ir piemēram Āfrikā. Ja tu meklē no Latvijas, tu nekad neredzēsi, kāds karš ir Irānā un visās pārējās vietās. Tur nav tāda informācija vienkārši. Ieraksti, voru, tur ir Irāna,
pilns YouTube, kur vietējos vienkārši šauj amerikāņi, nu lasti vienkārši pilns piebāsts. Tur ir tankiem ar helikopteriem, visi piegrūst pilns, un tu skaties, kā tu viss izšķi, un tev ir tā, jā. Es tā, nezinu, kaut kur pirms gadiem, 5-6 gadiem, kad es to čekoju, man likās, ej, un es viņu mēģinu nokačāt, to vidīgi nevaru, man neļauj nokačāt, nu, no citām programām, ja viss ir Eiropas serveros iekšā. Un tad ir tā drausmas, kā to viss tur, man liekas, bija kaut kad, arī es domāju, es kaut kur dzirdēju, kaut kas teica, ka kaut kur Eiropā kaut kāda ķīmija, kaut kas tur uzspridzināts tika. Un es domāju, uzreiz googlēju, un vajag pasīdzinās, kas tur ir. BBC, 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 NBC, un tik šķirsti Google lapas, tikai viens paziņojums, visu laiku tikai viens paziņojums, tas Trumps, ka visu laiku ir tikai viens paziņojums, un pat neskaties, viņi neinteresē, un jau virs, un tu nevar, Google jau ir, un YouTube ir pilnībā, nu, viņš ir cenzēts pilnībā, un tad tā, nu jā, no alternatīvai informācijai vietas vispār jau nav, un tas tā kā, nu, liek tā, nu, es aizmantos, bet, nu, tas tā kā, varbūt mēs to daudz varbūt to nezinu, bet viņš ir nereāli cenzēts, nu nereāli cenzēts. Nu pārstrāv viss, kas lāc ārā, kad stulbi video kaut kādiem. Es braucu šodien ēst uz turieni, es šodien vajag labi jūtos. Viss, kas degradē, viss ir atļauts. Nu viss, kas, nē. Viss ir atļauts, to patiesībai pazūt. Nu, viss ar to, jā. Viņš ir gribētu kaut kādu sensitīvu informāciju atrast. Nevar viņu atrast. Tev vienkārši interesē kaut kas specifisks. Tu nevar atrast vienkārši. YouTube un Google tu to nevar atrast. Meklē kaut kādos juku.com, tur ķīniešu portālos, visu kaut kur citur tev jāmeklē. Kaut krievu tos portālos. Jā, kaut kur citur tas jāmeklē. Ir Yandexā vai kur tur var meklēt. Tur var atrast kaut ko vēl vairāk. Bet tas, nu, nav tā, ka es tur baigi meklēju, bet mēs to Before the Flood filmu un es domāju, ka Google neatradīs vairāk. Viņa nekad nav bijusi, viņa nekad neeksistējas. Es esmu viņu dzirdējis. Es arī kaut kādā līdzīgā informācija kāpā dzīvē, bet es neko nerakačēju, bet baigi bieži tā, ka es redzu, ka visiem viņi ir tikai spaidu un video arī. Nu, tā kā pazudas, mēs dzirdu, ka es ir izņēmis. Bija Pēterburga institūts, kas uztaisīja uz magnētismu, to tika platerāmas rītens, kur uz asītiem uz magnētu uzlikt. Viņi iegriežuši sasniedz konstantu ātrumu, viņš var ražot elektrību. Tad arī tā viņi bija uztaisījuši žiklu, kas varēja 7 km stundā ar viņu braukt. Viss aiztaisies institūts, viss video pazuda, mājas labs neeksistē. Viss man esot kaut kādu paziņām bija sākuši taisīt, nu, lai mēģinātu kaut ko. Viss vienmēr pazuda. Nu jā, un tad man patīkās arī, ka es to dzirdniecības aparātu tur skatījos, to skaņu rezonanses ieliktie zaļā laboratorijā vidīk. Man patīkās tie zinātnieki, kas viņi izveidoja, viņi saka, ir anti... Kaut tāda iestāde, kas regulē to, lai nebūtu ārstnieciskas lietas, kas nav viņa kontrolē. Ja tu izgudro kaut kas dzirdien cilvēku, tad ir veselas institūcijas, kas meklē tādas savāc, viņas aiztais, visas iet bodi nav, saglabājami konstantu farmacētu to monopolu. Viņi teica, to visu projektu viņam apturēja, iesūdzējums visus tiesā par kaut kādiem nepatiesējumiem. Tur divi tie čaļi cietumās trījiem gadiem aizliegt savā starpā komunicēt. Un jā, kad tas, tā ir tāda diezgan tāda dīvaina vide, kur tu saproti, ka cilvēks šito visu nav izdomājis, tas ir kaut kas apdomāls. Un tā kā man patīk kaut kādu līdzīgu jautājumu tam Nikijam uzdevu, nu, man interesē vienkārši. Jā, un atbild, tu man vienkārši interesē, vai tas ir mākslīgs, nav, vai atbildē tā, ka savu, jā, okay, tas ir mākslīgs, tas nav dabiski cilvēku vēl, un to tas ir tā kā, arī tā kā tumšā puse kaut kāda darbojās iekšā, vai man redzē man no citām civilizācijām, vai cilvēkos pašos, bet es neatrosu Nikijas, bet es kaut ko pateicu, nu jā, tikai skaitas, tas uz to tagad mirs. Nu jā, tikai tā. Man vairāk tā nav pateikt. Interesanti pieredze. Es nezinu, man es atrodos Nikijas, kad tur nometnēs šķenīgā, man viņa starojums uzreiz ritīgi pārņēma, ritīgi forši sākumā tā uz brīdi izsit, bet tur lēnām tur vēl piešausies. Bet no Elga starojums, kas nāca, man bija tāda laba visu iekšā virmo, tā ir mutuļa, un bija tā, okei. Okay. Es tad domāju, bāds, ir šis vēl attīstīties vēl vairāk, un tā, ka es vienkārši pats atnāk tas čurks, un reiz izslēdās, izrabās vienkārši.
Nu, protams, Lindai, ka viņi tur pārstādās, viņi kaut kāda esība, uzreiz esības asariņas nobirst tur kaut kāds. Kad vien kaut kā tajā džetlingā kaut kāds unikāls starvējums nāk ārā, un tas ir ritīgi, ritīgi interesanti. Tad tā savietietē ceturos sensi, un es samarvēju sāku čenlingot. Viņš pārstādās, pa visu tālpu ieklēdzās pilnā skarībā. Laimdot, tur bija viņa izmuk ārā, tur koridori aizlaidās pilnā. Suns sāka riet, tur skrien pa teritorā. Tad tur, tur bez mazai sāk tur tā skarē elpot. Un uzreiz, uzreiz gribās krist ceļos un jūsu godība, uzreiz vienkārši. Un tad bija otro reizi nometnē vienā, pašā pirmā nometnē mēs tur zosēmās taisējām. Otro reizi, un tur nebija vispār daudz cilvēku, bet sensi viņi saka, nu pamēģi vēlreiz pārsaka, bet es samarējuši tā, labi, apsēžās. Un viņš vēl pat nepakustējās. Un uzreiz jau krīt ceļos, jau jūsu godība, vienkārši enerģija uzreiz, lai kristēs ceļos jūsu godība. Un tā, paga pazūd, mēs sūtāt, es vienkārši skatos smiltīs, nespēju, kas notika, tikko sens tā aizgāja. Es tā, wow, kurš to enerģiju, vienkārši, wow, cik forši sevi tā bija. Tad, kad tas angliski might, tas tā varenība, vai kas tas, vienalga, kas bija tajā būtnieki, bija ļoti izteikta enerģija, kad vienkārši gribas planīties tev priekšā. Un, ja tu man galini, tad droši galini domās, es tev atvēju pilnībā. Un tikai ar cieņu. Un tāpēc tā samurāja tā